laimīgi, ka tieši rudens ir laiks, kad mēs vairāk paceļam gaismā veselības tēmu. Mēs vairāk sākam domāt par savu veselību, par savu labsajūtu un izskatu. Tāpēc izstāžu hallē Ķīpsala norisinās izstāde MedBaltika 2019, kas kopā pulcē veselības aprūpes speciālistus, dažādus profesionāļus, gan arī medicīnas preču ražotājus, lai iepazīstinātu jūs ar inovācijām un jaunumiem veselības aprūpē. Šodien raidījumā jūs uzzināsiet, kuras poliklīnikas un laboratorijas ir ērti sasniedzamas visā Latvijā, par augiem, kuri dziedina, inovācijas zobu un mutes dobumu kopšanā un vēl daudzus citus jaunumus. Veselības centra apvienība tā ir izcilība medicīnā, jo tās ir 12 poliklīnikas Rīgā, Liepājā un Daugavpilī. Tā ir pieeja kvalitatīviem un augsti certificētiem mediķiem savas dzīvesvietas un darba vietas tūmā, kā arī kvalitatīvu veselības aprūpu visai ģimenei. Veselības centra apvienības mērķis ir kļūt par Eiropā atpazīstamu augsta servisa veselības aprūpas iestādi, kas ir orientēta uz slimību profilaksi, agrīnu diagnostiku, kvalitatīvu ārstēšanu un galu galā veselīgu dzīvesveidu popularizēšanu. Veselības centra apvienība ir viena no lielākām medicīnas platformām Latvijā. Un šobrīd tā apvieno 14 struktūru vienības un ir pieejama Rīgā, Jūrmalā, Talsos, Liepājā, Daugavpilī. Divi pamatvirzieni, kur mēs ieguldam savus līdzekļus, investējam. Tās ir medicīniskās tehnoloģijas, tās ir iekārtas, bet otrs, ne mazāk būtisks virziens, ir mūsu mediķos, ir mediķu izglītībā. Mēs esam privāts uzņēmums, kura liela daļa mēs sniedzam arī valsts pakalpojumu, bet atšķirībā no varbūt citiem privātiem uzņēmumiem, kuri domā nu, vienīgi un tikai par pēļņu, mēs domājam arī par to, kā medicīnas iestāde izskatās un kā attīstās. Klasisks piemērs ir mūsu medicīnas centrs Aura. Šobrīd, 4 gados, Aurā ir investēti ļoti daudz līdzekļu. Mums ir 70 tūkstoši iedzīvotāji, ko mēs apkalpojam. Mums ir 29 ģimenes ārstu prakses. Aurā uz šobrīd atnākot pacienti saņem visu. Mums ir izveidota e-poliklinika, kas ļauj datorā atverot e-poliklinikas mājas lapu, ļoti ātri atrast to medicīnas iestādi, kura jums ir tuvāka, to medicīnas pakalpojumu, kas jums ir vajadzīgs, ātri viņu aizpildīt, nestāvot rindās, nezinot uz telefonu, un pēc kāda brīža jūs saņemat īziņu, kur ir apstiprinājums, ka jūs esat pierakstīti pie tāda un tāda speciālista tajā un tajā laikā. Nebaidieties no daktariem. Labāk, protams, neslimojiet. Labāk dariet visu profilaktiski, sportojiet, pareizi ēdiet, esiet daudz svaigā gaisā. Bet ja nu kaut kas ir gadījies, nākiet saulaicīgi. Negaidiet, a ja nu pāries pats. Saulaicīga ārstēšana ir daudz efektīvāka un daudz ātrāka. Centrālā laboratorija piedāvā visplašākā spektra laboratoriskos izmeklējumus visās Latvijas lielākajās pilsētās un tagad arī Tukumā un Daugavpilī. Centrālā laboratorija jau 25 gadus rūpējās par Latvijas iedzīvotāju veselību, piedāvājot tiem augstas kvalitātes, drošas, inovatīvas pakalpojumus. Un šobrīd tā jau ir izveidojusies par vienu no lielākajām un modernākajām laboratorijām Baltijas valstīs. Centrālās laboratorijas misija ir nodrošināt tik viena klienta vajadzībām atbilstošas izmeklējumus, nepārtraukti pilnveidojoties un attīstoties, kā arī centrālā laboratorija piedāvā īpašu pakalpojumu – mājas vizītes gan Rīgā, gan reģionos. Ja centrālā laboratorija ir viena no lielākajām un modernākajām medicīnas laboratorijām Latvijā ar vairāk kā 50 filiālēm un vairāk kā 300 darbiniekiem. Šogad centrālā laboratorija aprit 25 gadi, un mūsu laboratorisku izmeklējumu klāstē ir kā vienkāršāk rutīnas izmeklējumu, tā arī daudz sarežģītāk, padziļinātākai diagnostikai paredzēt laboratorisku izmeklējumu. Ņemot vērā, ka medicīnas laboratorija ir būtiska loma vispārējā diagnostikā sniedzot pamata informāciju ārstam, Centrālā laboratorija rūpējoties par Lyme boreliozes diagnostiku ir ieviesusi jaunu, unikālu un ļoti inovatīvu laboratorisku izmeklējumu – TICLEX. Izmeklējums pēc savas būtības parasts to, ka pacientam ir iespējams noteikt uzreiz
vairāka tipa mikroorganismus, kas ir saistīti ar ērču kodumu. Pagājušā gadā ļoti prestižā zinātniskā žurnālā tika publicēts raksts par to, ka pacientiem, kas cieš no Laima slimības, ir nosakāms ne tikai galvenais ierosinātais Borrelia burgdorferi mikroorganismus, bet arī cita tipa Borrelijas sugas, kā arī mikroorganismus, kas ietekmē imūno sistēmu. Tāpēc šāda veida laboratorijas izmeklējums ir ļoti vērtīgs arī no tā viedokļa, ka pacientam ir iespējams diagnosticēt uzreiz visa šī tipa mikroorganismus, jo ņemot vērā, ka šī simptomātika ir bieži vien sarežģīti diferencējama. Tā iemesla dēļ šis tests būtu ļoti noderīgs arī tiem pacientiem, kuru simptomātika ir ilgstoša un grūti diagnosticējama. Centrālā laboratorija piedāvā ļoti plašu spektru alergēnu paneļus, ko ir iespējams ļoti viegli kombinēt savā starpā vai arī noteikti specifiskus alergēnus. Vai nu mēs runājam attiecībā par tā saucamiem inhalācija alergēniem, vai arī runa ir par pārtikas alergēniem. Pie kam ļoti būtiski ir arī tas, ka papildus alergēnu skaitam mēs arī varam piedāvāt tādu speciālu marķieri, kas var noteikt arī vai nav gadījumā krustenisks reakcijas. Ir zināms, ka alergēni savā starpā arī var būt līdzīgi, līdz ar to kāda veida marķieris ir ļoti būtisks tajā brīdī, lai mēs varētu ziņot par to, ka ir nepieciešama veikt papildus apstrādi. Simtprocentīgi dabīgi ajurvēdas produkti no Indijas, kas palīdzēs atjaunot, izdziedināt un atveseļot jūsu ķermeni. Kapsulas satur tikai dabisku augu ekstraktus bez pievienotām ķimikālijām, kas patiešām strādā. Man sauc Aleksandrs Lahtionovs. Es oficiālais pārstāvis Planet Ayurveda. Tas ir tirdzniecības marka no Indijas. Doktora Vikrama Čevohana personāla marka, ar kuru viņš strādā Čendigāra savā klīnika. Kā arī es nodarbojos ar citiem Ayurvedas līdzekļiem, kuri palīdz Latvijas iedzīvotājiem sajust sevi veselīgiem un drošiem. Visa produkcija, kuru piedāvā Latvijas tirgu, ir ajurvēdas. Ajurvēda apvieno 5000 gadu senas zināšanas par augiem un to ārstnieciskajām spējām. Tas tiek papildināts ar fiziskajām aktivitātēm un dienas režīmu, kā arī ēšanas paradumiem. Ajurvēda uztver cilvēku ķermeni kā vienotu veselumu un nenodarbojas atsevišķi ar galvu vai vēderu. Lai to saprastu un pielietotu praksē, ir nepieciešama palīdzība un ar to nodarbojas ajurvēdas konsultanti. Konsultanti var palīdzēt izvēlēties atbilstošākos preparātus, justies veseliem un laimīgiem. Justies laimīgiem tā ir ļoti svarīga ajurvēdas daļa, pret to ir jātiecas nopietni, jo laimes sajūta ir atbildīga par mūsu veselību. Bieži tiek uzdots jautājums, kāpēc planēta ajurvēda? Tāpēc, ka visa produkcija, kur izplat planēta ajurvēda Latvijā, iziet rūpīgu kvalitātes pārbaudi. Visa produkcija iziet EcoCert un USDA Organic certifikāciju, kas apliecina augsto produktu kvalitāti. Ajurvēda apvieno 5000 gadu senas zināšanas un mūsdienu tehnoloģijas. Tās produkti tiek izgatavoti tikai no standartizētiem augu ekstraktiem. Iestājoties vēsākam laikam, ieteicams ir lietot Amalaki Rasayana. Tā ir Indijas ērkšķoga. Viena neliela oga satur tik daudz C vitamīnu kā 30 apelsīnu. Ajurvēdas preparāts kakla veselībai pilnībā bez cukura, kandhika veselību veicinošo augu sulas dražējs, kas ātri uzsūcas un nomierina visa veida kakla kairinājumu, sāpes un iekaisumus. Mēs visi zinām, kā tīrīt savus zobus un koptu mutes dobumu. Zobu birsti, zobu pasta un lieta darīt. Bet kā mēs šodien uzzinājām, lai kopt savus zobus, zobu pasta nav nepieciešama. Un maziem bērniem, kā arī pieaugušajiem īpašos gadījumos, arī zobirsta nē. Latvijas tirgu ir parādījušās jaunas zobu birstes, kuras ir īpaši ar to, ka viņas ir no Japānas un viņas ir piesārnātas ar dabīgo keramiku. Vienkāršiem vārdiem sakot,
viss tas, ko mēs dienas laikā ēdam, tas neķerās tik ļoti pie zobiem, līdz ar to zobi ilgāk saglabājās gludi. Mums ir svaiguma sajūta un arī mazāk veidojās caurumi, jo ja nav nekas pielps pie zobiem, līdz ar to nav kur baktērijām piesaistīties un veidot bojājumus. Katra sara galā ir vēl 64 mazāki sariņi, līdz ar to neskatoties uz to, ka viņas ir maigas, viņas ir pietiekoši spēcīgas un spējīgas noņemt visu aplikumu, kas pieķerās pie zobiem. Un arī mums ir divi dažādi izmēri, gan bērniem, gan pieaugušajiem. Šīs zobirtes ir labas ar to, ka nav nepieciešama zobu pasta, tādēļ viņas ir ērti lietojamas. Mēs vienkārši atveram vaļā, saslapinām zem ūdens un tīram zobus. Mainīšana ir tāpat kā regulārajām zobirstēm, ik pēc 3 mēnešiem. Ir ļoti ērti ar to, ka mēs varam viņas paņemt ceļojumā, jo nav nepieciešama zobu pasta, tāpat tās varam arī tīrīt ofisā vai citur ikdienas steigā. Ir dažādas arī krāsas. Pieaugušajiem ir 5 krāsas, bet bērniem ir 3 krāsas un atšķirās dažādi veidi rokturīši, lai viņiem būtu jautrāka zobu tīrīšana. Zobirstes var iegādāties internetveikalā, mūsu mājaslapā, tāpat tās arī Facebookā un Instagramā, meklējot zem vārda Aurabalt. Vai jūs vēlaties, tad var iegādāties uz vietas ofisā Marijas ielā 757. Kabinetā vai mūsu klīnikā Patello Dzirnavu ielā 119. Vēl viens jaunums, kas ir parādījies, ir gels, kas būtu jābūt mājās katram aptieciņā. Jo šis gels ir universāls ar to, ka viņu var lietot gan ikdienā, gan arī gadījumos, kad uzmetušās herpes vai ir saaugstēšanās. Tāpat tās, ja ir pēc protēzēm, bojājumu smaganās, ļotādā, mēs vienkārši pasmērējam ar pirkstu vai sajaucam glāzē ar ūdeni un paskalojam. Viņš ļoti labi strādā pret visa veida mutes bojājumiem, brūcēm, tāpat pēc zobu raušanām, pēc zobu implantu ievietošanas, palīdz ātrāk sadzīt. Un tas ir ļoti ne tikai pašas smagenes, bet arī kopējo mutes dobumu veselību. Šim gēlam ir ne tikai pretiekais, bet arī pretsāpju darbība. Esam padomājuši arī par mazuļiem, kuriem zobiņu vēl nav, bet mutes dobumus tāpat tās ir jākop. Ir tādas saulītītes, kuras mamma uztina pirkstiņu un iztīra bērniņam mutes dobumu. Lai neveidotos nekādas baktērijas un būtu kārtībā ar pH līmeni, lai mutes dobumus bērniņām būtu sakopts jau pirms pirmo piena zobiņu parādīšanās. Esam padomājuši arī par pacientiem pēc ķirurģiskām manipulācijām, kur ir aizliegts tīrīt mutes dobumu kādu laiku, vai arī par pacientiem, kuri ir ilgstoši guļoši un paši nespēj parūpēties par savu mutes dobumu veselību. Tad ir šādi saulītītes, kurus mēs ievietojam mutē uz 15 minūtēm, un viņas attīra mutes dobumu, tādā veidā parūpējoties par savu mutes dobumu higiēnu. Rūpēsimies par mutes higiēnu un savu veselību. Sekojiet līdz raidījuma izstāsts Latvijai Facebook lapā un piedalieties konkursā, kurā jums būs iespēja laimēt mutes dobumu kopšanas komplektu visai ģimenei. Vai ir iespējams nopirkt veselību? Jūs teiksiet, ka tas nav iespējams. Es teikšu un pierādīšu pretējo. Lietojot uzturā jonizētu ūdeni, cilvēku pašsajūta uzlabojās. Tas notiek tā, ka tiek mainīts ūdens pH līmenis. Bet šobrīd dosimies pie speciālistiem, kuri jau pastāstīs un parādīs, kā tas darāms. Eksperimentos ir pierādīts, ka jonizēta ūdens gan ārīga, gan iekšķīga lietošana sniedz mūsu organismam ļoti labvēlīgu ietekmi. Kā piemēru var minēt holesterīna samazināšanos gan asinsvados, gan aknās, svara samazināšanos, vielmaiņas uzlabošanos, kā arī tas pat ārstē kuņģa čūlu. Ūdens jonizētais, ko mēs piedāvājam Latvijā, tas ir ražots Lietuvā pie mūsu kaimiņiem Panevēžos. Rūpnīca jau darbojas 27 gadus un pārdodam šo preci jau pa visu pasauli. Galvenais šeit ir tie elektrodi, jā, kas ir arī nav parastie elektrodi, tas ir no platinga grupas metāliem, irīdi rutēnie oksīdiem, lai tie neeksidētos, jā, lai nebūtu nekādas nogulsnes un būtu tīrs. Tas ir ļoti svarīgi, tāpēc ka šeit uz tā elektroda veidojas skāba vida, hlors, sērs, jods, tas, kas ir varbūt izējošā ūdeņa. Ja? A šeit uz šī elektrodiņa mēs dabūsim to sārmaino jonizēto ūdentiņu, kas darbojas kā antioksidants. Aquavita piedāvā ekskluzīvus uz zinātnisku pētījumu pamata izstrādātus augstas kvalitātes ūdens jonizātors veselības un dzīves kvalitātes uzlabošanai. Visiem piedāvātajiem ūdens jonizātoriem ir Eiropas kopienas sertifikāts. Ierīcēs tiek izmantoti tikai ekoloģiski materiāli, kas nesatur kaitīgas un bīstamas vielas.
Tagad mēs jums parādīsim, cik pavisam vienkārši ir lietot šo ūdens jonizatoru, lai ik viens savā ģimenē var ieviest tradīciju lietot šo sārmēno un skābo ūdeni. Sākumā mēs piepildam trauku, kas ir paredzēts skābajam ūdenim. Tad vērķi pagriezam un piepildam pārējo atlikušo daļu. Liekam virsū šo vāku, kur ir divi katalizatori. Viens ir paredzēts sārmēnā ūdens izveidošanai, un otrs ir paredzēts, lai pagatavotu skābo ūdeni. Tā mēs sadalām šo ūdeni divās daļās, uzliekam vāku un iestatam režīmu, kādu ūdeni mēs vēlamies pagatavot. Visbiežāk izmantojam režīmu, kas ir paredzēts ikdienas dzeršanai. Pagājuši 3 minūtes un ūdens jonizācijas aparāts, kā jūs redzējāt, no pavisam parasta ūdens ir pagatavojis jums divu veidu ūdeni. Viens no tiem ir sārmains, kas skaitās dzīvais ūdens, un otrs ir skābais ūdens. Pirmo mēs izņemam ārā skābo ūdeni, kas ir šādā tetvertnē, un šo ūdeni mēs varam izmantot ārīgi, lai dezinficētu, jo šis ūdens ļoti labi palīdz tieši pie dažādu virsmu, arī ādas dezinficēšana. Ja ir gadījusies kāda infekcija, tad šo ūdeni noteikti var izmantot arī mērcējo dārziņus, lai atbrīvotos no kaitīgajām vielām uz tiem. Lielajā traukā mēs esam ieguvuši dzīvojumu sārmaino ūdeni, kuru mēs varam ikdienā lietot savā uzturā. Mēs varam dzert vienkārši šo ūdeni, mēs varam bārīt gan tēju, gan kafiju, gan zupas, gan dažādus dārzeņus. Un tādā veidā lietojot šo ūdeni, mēs nodrošināsim savā organismā skābes un sārmu līdzsvaru. Un tu bija rakstis pa jonizēto ūdeni. Es atnācu, sāku mēģināties. Tur uzrakstītas brīnuma līdzeklis, visi ārsti, kaut kādu ārstu Rašbaku. Praktizē Berlīnē un Kijevā. Nu, un es domāju, ja man līdz Kristnepes palīdzēs, pamēģināšu. Jūs domājat, es ticēju, es nekā neticēju. Man vispār tāda iedzēna, ka ticība nav. Es pamēģināšu. Es sāku mēģināt, nu, apmēram pusgadu laikā, ko pateicoties speciālistiem, kurš šeit strādē, es atradu pareizā metodi, kad jādzer, kā jādzer un kāpēc jādzer. 10 gadus atpakaļ, kad sāku dzert ūdeni, es biju tik stīvs, ka es nevarēju pakasīt savu pakausu. Bet tagad es esmu šodien, man dzīslis viss un saits ir palikuši tik lokanas, ka es gandrīz varu aizbāst kājas galvas tā kā bērnībā. Jūs to varat? Es ūdens aparātu nopirku pirms kādiem 6 gadiem, arī nejauši braucot pa rādio. Domāju, kas tas ir? Sāku lietot. Pirms tā mana regulāri bija kaut kāds klēpotiņš, ies, 2-3 reizes, bet 4 reizes. Vēl citi sāpes, kur, nu, saskapēja roku, vēl kaut ko tur. Sāku lietot, tieši tur kā rakstīts. Lietoja kaut kāds kaklā parādās, kaut kāds tur aizsiešanas klēpes uzreiz. Skaloja silts skābo ūdeni. Degunā pamodos, nu, varbūt lokas vaļā, varbūt. Nebija apseks pa nakti, bieži cilvēks jau paliek āda vēsāk, un pa nakti tieši viņu izvelt sauri. Arī no deguna ļoti āda 3-4 reizes vārtīt iekšā ar skābo, tieši ar skābo ūdeni. Nu sākumu, kad es nopirku aparātu, nevienam nebija. Man ir bērni, mazbērni diezgan daudz, tagad jau arī mazbērni, bet kā kaut kas ar kaut ko es braucu, piedāvāju, pat uzbāzīgi piedāvāju. Nu, sāku, viņi negribēja, ir tablēs, ir tās, ir tāda mikstura, saka, pamēģinām šito labāk, jā. Un galā pagāja tie gadi, tagad mūsu ģimenes, tarp radiem draugiem, kaut kur 10 vismaz, ja nevairāk, es pat nevaru saskaitīt aparātu. Lietojot jonizēto ūdeni, mēs varam uzlabot savas dzīves kvalitāti. Sveicināt raidījumu izstāst Latvijai skatītāji. Jau gadu mēs esam kopā ar jums,
Un mūsu raidījums jūs varat skatīties Rīga TV 24, RedTV, ITV, kā arī jaunajā sezonā LTV 7. Mūsu aktivitātēm jūs varat sekot līdzi sociālajos tīklos Facebook un Instagram. Mēs veidojam šo raidījumu jums uzņēmēji, kā platformu, kur visai Latvijai izstāstīt stāstu par savu uzņēmumu, zīmolu un produktu. Mūsu radošā un profesionālā komanda palīdzēs jums izveidot interesantu un aizraujošu video sižetu un kopā ar mums raidījumu vadītājiem Aneti Zālīti un Lauri Valteru izdzīvosim stāstu par jūsu uzņēmumu. Raidījums Izstāsts Latvijai jau gadu kopā ar jums. Izstāsti savu stāstu Latvijai! Magnum – tā ir īsta bērnības garša. Dabīgs vārīts iebiezinātais piens bez konservantiem, kas sastāv no 100% dabīga piena. Piemērots arī bērniem, taču garšo mums visiem. Sijā Vajars ražo dažādu veidu dabīgus vārītus iebiezinātus pienus. Mums ir 4 veidu dabīgu vārītu iebiezinātu pienu – Magnum karamele, klasika, kreme un pasaka. Sastāvā ir 100% pilnpiens ar cukuru. Ražojam dabīgus šokolādes kremus – Magnum šoko, Magnum šoko dark un Magnum šoko light. Sastāvā ir 100% pilnpiens, cukurs un kakao klāt. Magnum produkcija ir ražota no dabīgām izejvielām un šajā gadā tika piešķirta zaļā karotīte. Mūsu produkciju var izmantot dažādos veidos. Var smērēt uz cepumiem, uz baltmaizes, pie pankūkām, kūkās, kremos, riekstiņos, ēst ar putru, ar sieru, ar augļiem. Magnum šoko dark var izmantot arī šokolādes dzērienos, kokteļos, var jaukt ar karstu ūdeni, ar pienu, karstu, augstu. Iebiezinātos pienus un šokolādes kremus var ēst kopā arī ar saldējumu, ar desertiem. Labrīt, man sauc Daniels, un es katru rītu pieceļos un taisu karstu šokolādes dzērienu kakao. Un smērēju arī uz maizi un ēdu. Man garšo! Mūsu Magnum produkciju ir iespējams iegādāties lielākajos Latvijas veikalu tīklos. Dargie skatītāji, tiksimies jau pēc nedēļas, kad mēs atkal jums stāstīsim par jaunām un noderīgām lietām, kas mums ir visapkārt. Sekojiet mums līdzi Facebook lapā, izstāsti Latvijai un piedalieties mūsu rīkotajos konkursos un saņemiet lieliskas balvas. Izstāsti arī tu savu stāstu Latvijai!